Re, viss ēters ir te! Latvijas zemnieku savienības biedriem jāvērtē sadarbībā ar partijas Latvijai un Ventspilī līderi Aivaru Lembergu. Šāds aicinājums šodien izskanēja no Latvijas zemnieku savienības vadītāja partijas gadskārtējā kongresā. Jau tradicionāli ZZS ietilpstošās Latvijas zemnieku savienības kongress notiek Jelgavā. Rāmajā kongresā intrigu radīja ekspremjera Māra Kučinska vakar paustais paziņojums, ka viņš piekrīt būt par sabiedrotās Liepājas partijas premjera amata kandidātu ar nosacījumu, ja ZZS tiek pārtraukta sadarbība ar Aivaru Lembergu. Skaidrs, nē, sadarbībai no tribīnes neizskanēja, bet partijas biedri tiek aicināti paust savus viedokļus. Ar šo jautājumu mums ir jāstrādā visiem. Tādēļ aicinu mūsu biedrs visās nodaļās apspriesties, un mēs, Latvijas zemnieku savienības valdi, vienmēr pildīsim mūsu biedru gribu. Šīs dienas kongresā netika taupīta kritika valdošajai koalīcijai un valdībai. Partija aicina izsludināt Latvijā ārkārtējo situāciju lauksaimniecībā un pārtikas ražošanā, lai steidzamības kārtā risinātu jautājumus, kā samazināt vietējo produktu ražošanas cenas.